dzirdi. Es jau jūtu, tu to dzirdi. Cauri priekiem, skumjām tālām, pāri bēdu likstām. Ticu, tu jau zini, laiks liec katrā mūža rīkstī. Vārds var salauzt katru sirdī, bet naida zieds te neplauks. Šonakt vēl Pārvērt bēdas brīnumā, Elpumā saglabā, neliec balsī nopusēt. palikt šeit un kamēr vien acis redz, prāts vēl saprast spēj, un būs viss kā vasarā. Dzirdi, pļavā klaiņo gaismas dibās, jaunu dzīvi asni dzen, saplūst debes gars. Šonakt jau pārvērt bēdas brīnumā, elpumā saglabā, neliec balsī noklusēt, palikt šeit un tālumā, kamēr vien acis redz, prāts vēl saprast spēj. Cilvēk mans neaizej, upē akmens raud, tādēļ šeit lūdzu tevi pati. Pārvērt bēdas brīnumā, elpumā saglabā, neliec balsī noklusēt, palikt šeit un tālumā, kamēr vien acis redz, prāts vēl saprast spēj. Pārvērt bēdas brīnumā, elpumā saglabā, neliec balsī noklusēt, palikt šeit un tālumā, kamēr vien acis redz, prāts vēl saprast spēj. Būs viss kā pasakā. Lūgtā. Upei garām aizostam zaram, ar sirdsbalsi sevējo skaidrībā tiec, pacēl to pretī dzīvības staram, sūrstošai rētai pārsēju liec, nepei garām šaukušam bērnam, riecienam roka, kas pretī tevi sniedz, ieklausies lūdzēja likteņā stāstā, pēc eņģeļa glāsta, kam dvēseli kliedz. Nepei garām, ja kāds tevi lūdz, nelūgtais bieži vien mīļāks kā lūgts. Nepei garām, šo mirkļu nav daudz, kuros šķiet pateikties Dievam ir ļauts. Labvakar!
Ar aizkustinošo vokālās studijas zvaigžņu stunda dziesmu un Patrīcijas Annas burvīgo dzejoli, kas varētu tapt par tādu kā himnu visai mūsu akcijai Nepaeja garām. Mēs joprojām esam šeit, Rīgas Latviešu biedrības namā, kur norisinās Latvijas televīzijas un Latvijas bērnu fonda kopīgi rīkotā akcija, kurā aicinām jūs ziedot bērniem, kas cietuši no vardarbības. Ik viens jūs zvanot pa tālruni 900 6484 ziedosiet 1 latu bērniem, kas cietuši no vardarbības, lai viņi atlaptu. Ziedosiet krīzes centriem, ziedosiet auģu ģimenēm, ziedosiet nometnēm vasarām. Esmu pārliecināts, ja jums uzdot jautājumu, ko jūs visvairāk nevēlētos savā dzīvē. Absolūti 100% garantēju, ka jūs atbildētu, gribētu saulainu bērnību bez vardarbības, bez nemīlestības, bez paceltas rokas, vienmēr to saulainu un gaišu. Mīlestības pilnu. Tā domā, manuprāt, ik viens no mums. Taču, diemžēl, mēs esam šeit, lai runātu par vardarbību pret bērnu. 21. gadsimtā, Latvijā, Rīgā. Nožēlojumi varbūt skan varbūt maldīgi. Varbūt tā ir nepatiesība. Diemžēl. Mēs esam šeit, lai vāktu līdzekļus bērniem, kuri cietuši no vardarbības. Viņi mums ir līdzās. Visi tie, kas uzstājas šovakar koncertā, tas ir viņu veltījums un dāvana bērniem un aicinājums jums ikvienam ziedot, palīdzēt un atbalstīt.
Runājot par vārdarbību, skaitļi tiešām ir kliedzoši. 1998. gadā reģistrēts 701 gadījums, kad no vārdarbības cietuši bērni. Savukārt pēc 10 gadiem, 2008. gadā, šis skaitlis ir jau gandrīz trīskāršojies. No vārdarbības Latvijā cietuši 1629 bērni. Aiz katra šī cipara stāv reāls bērniņš. 2011. gadā 2200 bērni saņēma rehabilitāciju. Ko mēs saprotam ar vārdu vardarbība? Seksuāla un fiziska vardarbība, protams, ir krimināli sodāms, bet ir arī emocionāla vardarbība, un vardarbība ir arī tad, ja mēs bērniņu atstājam novārtā. Ne visi vardarbībā cietušie bērni, protams, ir apzināti, un tas tikai nozīmē to, ka šīs problēmas mērogi ir vēl daudz, daudz lielāki. Latvijā ir 7 krīžu centri, kas rūpējas par šiem bērniem, cenšas apzināt šo situāciju, un mēs tūlīt ielūkosimies viņa ikdienā. Nepaej garām vardarbībai. Palīdzi arī tad, ja bērns to neprasa. Zvani un ziedo 1 latu no